Labdien! Es esmu Jānis Putniņš, Point Transaction Systems tehniskais inženieris. Šoreiz apskatīsim situāciju, kad darījums ir atteikts ar kodu 1Z3. Ja termināls tiek izmantots ar telefona līnijas pieslēgumu, tad ir jāpārliecinās, vai nav izrāvies telefona vads. Pagriežam terminālu otrādi. Telefona vadam ir jābūt ievietotam ligzdā ar telefona apzīmējumu un jābūt nofiksētam. Lai restartētu terminālu, jāpietur sarkanais X taustiņš vairāk kā 3 sekundes, līdz pazūd uzraksti uz displeja, un tad jāsagaida uzraksts gatavs darījumam. Termināls gatavs darbībai.